Vai vispār tas bija pārsteigums, ka šādā veidā mēģina atvērt durvis Krievijas sportistiem Olimpijā? Mēs domājam SOKU, ja? Starptautisko olimpisko komiteju. Man drusku pārsteigums, ka tik agri viņi to mēģina atvērt. To, ka viņi gribēs, tas noteikti nav pārsteigums, jo es pateikšu tādu laikam. Skaļus vārdus – pasaule korumpēta. Šobrīd ir ļoti izsmalcināta politkorekta korupcija visā pasaulē, visās organizācijās. Daudzām no viņām ir tikai maskas veidols un jēgas no viņām nav. Un SOKS ir kļuvis ļoti komercializēts jau pēdējos, es teiktu, kādus 20 gadus, vairāk, mazāk. Tā komercija nebija tik izteikta vēl, kad bija boikota 84. Gads, jā, Maskava, Los Angelosa. Pēc tam viņš kļuva komercializētāks, tas olimpiskais sports, un tur arī bija iespēja nopelnīt arī vadītājiem, un man nav ne mazāko šaubu, ka pabijušam olimpiskajās spēlēs gan Salt Lake City, gan Turīnā, arī Vancouverā redzot olimpiskās spēles, nevis piedaloties, bet redzot, un arī Sočos pabija, tā kā, es zinu, tur viss ir nopirkts. Tur ir nauda runā daudz skaļāk par sportā, par sasniegumiem un mērķiem. Un vispār sports šobrīd ir ļoti tendēts uz komerciju, kas varbūt pat nav slikti, jo dopings ir kļūst atklātāks un puslegāls. Ar viņu tēlo, ka cīnās, to mēs redzam ar to skandālu ar Krievijas antidopingu aģentūru un it kā tēlo, ka cīnās, bet aicina atpakaļ kaut vai tādēļ. Ja? Nu, tur nekas nav mainījies, tur vispār nav nekādas durvis atvērtas. Kā tu var runāt par atgriešanos olimpiādē, ja antidopinga lieta vēl nav aizvērta. Bet nauda runā, sponsori ir vajadzīgi, nafta, gāze, visi viņi lieto, viņi ir vajadzīgi. Man personīgais viedoklis būtu tāds, man liekas, to jau kā ar sākumā paudu, ka vajadzētu uz vairākiem cikliem. Krievija izslēgt no olimpiskajām spēlēm. Par Baltkrieviju es varbūt nebūtu tik krass, ja, bet arī viņiem noteikti vajadzētu izlaist varbūt vienu ciklu, bet Krieviem vajag reparācijas uztaisīt, atzīt savu vainu, viņus vajag neutralizēt, un tad var runāt par atgriešanos sportā, jo es šī sporta sastāvdaļa esmu bijis ļoti ilgi, gan tiešā veidā savas karjeras sākumā, gan pēc tam arī netiešā veidā, bet redzot šī Krievijas sporta pārstāvis. Un principā tas ir viens no retumiem, ar ko vispār Krievija var lepoties, iziet pasaulē. Ar derīgiem izrakteņiem un oligarhiem un sportistiem. Māksliniekiem, bet māksliniekiem ir krietni vienkāršāk pārbēgt, jo viņu valsts nepārstāv. Viņi it kā pārstāv valsts, bet reāli tas ir viņu talants, kas viņus pārstāv. O sportā tomēr tu nevar mainīt tik vienkārši savu pavalstniecību. Viņam vajadzētu drusku pasvīst, tāpēc ka man labs draugs, paziņa. Aleksandrs Ovečkins taču pateica, Putins ir kara sākumā. Putins ir mans prezidents, kā es varu nosodīt. Tāda ir attieksme šajā valstī, cilvēki daudzi nožēlo, ko viņi pateikuši, kā viņi ir izturējušies, bet kas viņi sirdīs darās un ko viņi domā. Es neņemšos spriest, vai viņiem nevar ļaut sportot. Es domāju, neitrālā veidā, individuāli, laikam jau nevar aizliegt. Ja? Bet valsti pārstāvēt, agresori, pat ja it kā zem neitrāla karoga, tāpat viņi pārstāv savu valstu un visi to zina, jo viņi visi kopā iet bez karoga olimpisko spēļu atvēršanā, slēgšanas ceremonijā. Visi zina, ko viņi pārstāv. Tā kā tas ir tāds joks, ka karalis ir kails, bet viss tēlo, ka moderni apģērbies. Ja? Tas ir tas pats. Viss izliekās, ka viss ir kārtībā. Iespējams, ka SOKS arī mēģinās tādu lēmumu pieņemt, un iespējams, ka
es ticu, ka būs tāda situācija, ka olimpiādē būs jāizšķirās sokam, kas tā olimpiādē piedalās. Krievija, Baltkrievija, Āzijas, Āfrikas valstis, Francija, varbūt Vācija un viss. Vai viņam būs interesanta tāda olimpiāda bez visu citu valstu sponsoriem, jo, nu, es tikai tā pašlaik, nu, savā prātā mazliet iztēlojos, kā tas varētu būt, bet, nu, situācija ir tāda, kāda viņa ir. Bet tad nav ilūzija, ka var aizšķērsot viņiem ceļu, ja soks tomēr ir par to, ka viņiem vajag startēt? Viņiem vajag naudu, viņiem vajag krievu naudu, nevis sportists. Bez krievu sportistiem viņi ļoti veiksmīgi var novadīt olimpiādu, to mēs redzējām 84. Gadā. Los Angelosā bija ļoti labi pārstāvēta olimpiāda, krietni spēcīgāks sastāvs nekā Maskavas olimpiādē. Es tos laikus atceros. Pat Maskavas olimpiādē pats bija klāt un skatījos sacensības. Līdz ar to, nu, viņi, ja viņi to ir iesākuši, viņi tagad taustās un viņi meklē veidus. Jo daudz laika nav palicis, olimpiāde jau ir pēc gada, nav vairs aiz kalniem, jau tagad jāsāk gatavoties. Tur gatavošanās notiek pilnā sparā, tas ir vērienīgs pasākums. Līdz ar to, viņi taustās, nu, viss būs atkarīgs no pārējo pārstāvošo valstu nostājas. Nu, ja mēs Latviju tur pret to iestāsimies un, nu, draudēsim ar igauņiem, lietuviešiem, poļiem, ukraiņiem, nezinu, kas vēl tajā grupā ir pievienojams šobrīd, ja? Nu, mēs varēsim boikotēt un olimpiādu notiks. Tur ir arī jāpiedalās amerikāņiem, angliem un tad arī pavilksies citi līdzi. Nu, es domāju, ka Makronam nebūs prieks par olimpiādu ar kaut kādām, nu, Āfrikas, Āzijas valstīm un Franciju un Krieviju. Nu, šobrīd izskatās tas spēku samērs, kā runā apmēram 20 valstis, kurās esam mēs arī pret apmēram 205. Nu, nu tas ir viens jautājums atkal ir, ko teiks lielie spēlētāji? Ko teiks amerikāņi, angli? Un principā tur jau būs noteikti kaut kādi tādi testa varianti dažos citos, nu, mačos, sacensībās, čempionātos, vai kāds boikotēs, kā tas izskatīsies un kā izturēsies ne tikai Olimpisko komiteju vadības pārstāvi vai ierēģi, bet kā izturēsies sportisti. Ļoti, ļoti skaidri un man liekas, daļskanīgi bija tas, kas notika ar pasaules čempionātu futbolā kvalifikācija Eiropas pārspēlēs. Kad vienā zarā tika ielozēti čehi, zviedri, poļi un krievi, un visi trīs komandas pateica, ka viņas pret krieviem nespēlēs. Ka viņi nepiedalīsies mačos, tas jau bija pēc kara sākuma, bija tām pārspēlēm jānotiek. Nu, un krievs izslēdz no šīs te iespējas piedalīties pasaules čempionātā, kurš nesen norasinājās Katārā. Starp citu, arī tāds jautājums par korupciju, pieminot Katāru. Tā kā manuprāt, nu, manuprāt, tagad ir jāredz, ko sportisti lems, jo, nu, viņam ir vislielākais spēks. Ierēģiņa bīda un kārto, bet beigās pēc savas pieredzes var pateikt, ka, nu, NHL es esmu piedzīvojis gan streiku, gan lockoutu divreiz un bijis diezgan iesaistīts. Un principā, nu, ierēģiņa šajā gadījumā līgas vadības, tas trums bija tāds, nu, nespēlēsiet, mēs cits jūs vietā paņemsim. Labāko atlētu vietā nav ko paņemt, vienkārši nav. Neviens neies skatīties uz oršķirīgu sportu. Nu, es no savas vidas un pieredzes varu minēt, tas tā nestrādā. Un šajā gadījumā arī tas pats ir, jo ierēģis var nomainīt, treners var nomainīt, trenēt gribētāju un nu, es nezinu, ko piemērēt. Nu, Uļjāna Semjonova, nu, jebkurš treners varēja trenēt un Uļa savu darbu izdarīt, ja? Tā runājot, līdz ar to treners var piemeklēt labākus, sliktākus, ja, bet treners var piemeklēt. Sportists nevar nomainīt labākos, viņi ir vienkārši labākie. Un visi sportisti rokās. Faktiski tā ir vienīgā iespēja, ja, pēc būtības. Pēc būtības jā, jo vēl tāds piemērs
bija pārbaudes mači paredzēti, arī par futbolu iet runa, jo tas tagad tāds viens liels aktuāls sports, kas visu vasaru un tagad līdz pat rudenim ziemai gandrīz risinājās. Un, ja nemaldos, jā, Bosnijas izlasei bija paredzēti, ne, Melkalns, man liekas, izlasē. Vienai no viņām bija paredzēta draudzības mači ar Krieviju. Un visu laiku viņiem komandā pateica, mēs nebrauksim, mēs nespēlēsim, mēs nepadalīsimies mačos. Mači tika pārlikt, jo nu, pārējie spēlētāji pavilkās līdz. Beigās komandās ir līderi, un no viņiem arī ir viss atkarīgs. Jo no federācijām nevar cerēt to sagaidīt, atcīm redzot. Mēs varam iesniegt notas un visu pārējo. Nu, pa mums pasmiesies, nu, pa mūsu Latvijas Olimpisko komiteju būsim realisti. Nu, mēs esam ļoti mazi spēlētāji, un kā jau es teicu, šīs organizācijas ir milzīgas, un viņas ir balstītas nevis šobrīd sportiskajos sasniegumos, bet finansēs. Nu, patīsim vairākus gadus atpakaļ, nu, Latvijas bobsleja un skeletona federācija, ka mūsu skeletonisti bija topā vienkārši. Nu, varētu vienalga ko runāt, ja? Bet mēs esam maziņi, mums finanses nav, un mūs izlikt ārā, un bez tiem diviem brāļiem Dukuriem un bez pāris mūsu ekipāžām uztaisīt mačus un pateikt, nu, domājiet, vai gribiet vēl piedalīties vai ne, jo mums naudiņi ir, un bez jums var iztikt, bez jums mūs ievinnēs. No lielajām valstīm. Jā, vai jums ir sanācis tīri privāti parunāt ar kādu no Krievijas sportistiem, ko jūs pazīstat, un varbūt dzirdēt no viņiem, ko viņi saka par šo situāciju? Man ir tiešā veidā, es īstenībā man pat nav vēlēšanās. Es godīgi pateikšu, man pat nav vēlēšanās ar viņiem runāt par šo tēmu vispār. Man bija vairāk drīzāk tāda sanāca runa ar vienu no puisi, kurš bija uzvilcis manā trenētajā komandā. Viņš bija darbojies savulaik NHL, un viņš bija uzvilcis pēc Krimas ieņemšanas Krimnaškraklu mugurā un bija ielicis sociālajos tīklos. Un pēc vēl pirms uzbrukuma, man liekas, jā, vēl pirms uzbrukuma Ukrainai, man ar viņu sanāca saruna drusku pa citu tēmu par treniņiem, par veselību. Vajadzēja ar viņu drusku aprunāties, padomu vaicāja. Un mēs izrunājāmies. Starp rindām varēja lasīt, ka domas ir tomēr ir iespaidotas tā situācija, kaut arī karš vēl nebija sācies, ja? Un ka ir briedums iestājies, bet te laikam ir jautājums šiem sportistiem, vai viņi var braukt mājās pa vasaru un pozēt ar Putinu un vienlaicīgi pelnīt miljonus vai ne. Kamēr viņi to darīs, ja? Viņi sēž uz diviem krēsliem vienlaicīgi šobrīd. Mūžīgi to nevarēs, un vienā brīdī tas beigsies, bet nu, tā ir tā arī divkosība, kas valda arī rietumu pasaulē. Mūsu gan Eiropa, gan Amerika, viņi ļoti lieli divkoši lielā mērā. Šobrīd tas vienkārši par tālu aizgājis un ir pārāk sāpīgi un ir saprotams, ka tas var arī trāpīt personīgi, nu jau var skārt pašus un iznīcināt pašas struktūras, ja ne pašas valsts, tad, piemēram, NATO un vispār jo bija jāpieņem lēmumu, bet ja tas neskārt tā, kā tas bija ar Gruziju, ja neskārtu NATO, teiksim, nu, viņu reputāciju un eksistenci vai neskārtu... Vai neskārtu nu, lomu pasaules politikā, es domāju, ka viņi pievērta arī acis Ukrainai. Diemžēl, tāda ir realitāte. Nu, slavu Ukraiņiem, ka viņi vienkārši piecēlās un stājās pretī. Un izrādījās, ka tas monstrs maz nav tik briesmīgs. Ir briesmīgs, bet nav nepieveicams, teiksim tā. Bet šajā situācijā joprojām ir dzīves vēl tas arguments par to, ka nu, šķirsim politiku no sporta, sportisti ir gatavojušies olimpiādai, viņu karjeras ir sabojātas līdz ar to. Ko var teikt uz šiem argumentiem? Olimpiskai komiteja ir lielisks risinājums šajā situācijā. Mēs saprotam, kāda ir situācija. Jūsu olimpiskā komiteja ir izslēgta no piedalīšanās olimpiādē. Jūs varat atteikties no pilsonības. Mēs jums dotam nepilsoņu pasi.
Nu, piemēram, es vienkārši piemēram, es neesmu jurists, advokāts, kurš var tos juridiskos jautājumus. Jūs varat startēt, bet jūs, vai, jūs nevariet uzreiz tā gadu pirms olimpiādes mainīt pārstāvniecību un tagad viens būs Anglis, viens būs Ukrainas, viens būs Kazaks, viens būs vēl kaut kas. Ja? Jūs bez pasas startējiet, bet jūs vairs Krievijas, ja jūs pieņemiet atkal Krievijas pilsonību, kamēr Krievi nav izpildījis savas saistības pret Ukraiņu tautu un pret pasauli, atmaksājot visu to, ko viņi ir nu, iznīcinājuši Ukrainā, par, atmaksājuši par pazaudētām dzīvībām un par, nu, lai jurists spriež par, par reparācijām. Tikmēr jūs Krieviju pārstāvēt nevarēsiet. Kad Krievija būs mainījusies, te jūs, un mēs to redzēsim, tad jūs arī viņu pārstāvēsiet. Jo cits process šajā situācijā nevar būt, ja visam tam nav jēga.